mums ir tāds uzdevums, lai mēs cenšamies izprast, kāds ir tā kunga prāts. Un tāpēc Bībele teiks, visu pārbaudiet, bet pie tā labā turieties. Tātad tas, kas ir Dieva griba. Tāpēc mēs droši vienmēr varam par to, kas mums ļoti tāds, vāu, liekas, no tā spēcīgi, tagad man tas jāizdara, man tas jāņem. Mums tikai tā jāpalūdz Dievam. Dievs, varbūt tas nav tomēr tavs prāts. Tad rādi man savu gribu. Un tādā veidā, kad mēs atrodamies Dieva gribā, kad mēs laik cenšamies izprast, tad Dievs, kā tu uz to skaties, un tad mēs sākam skatīties kā Dievs, pat rakstīts 15. Nodaļā Jeremijas grāmatā. Tādēļ tas kungs man sacīja tā, ja tu piegriezīsies man, tad es tevi paturēšu pie sevis, lai tu man no jauna drīkstētu kalpot, tad Izraels bija atkāpies. Atkāpies, atslāpis garīgi. Un Dievs saka tā, ja tu piegriezīsies man, tas nozīmē, viņš bija mazliet tā kā novērsies, viņš bija savu uzmanību novērsis no Dieva. Un ziniet, kad mēs novēršam savu uzmanību no Dieva, tad viss pārējais mums liekas tāds netaisns, nepatīkams, ļauns, liekulīgs, mīlestības nav. Ziniet, kad cilvēki atnāk uz draudzi, saka, šajā draudzē mīlestības nav. Pagad, kad viņš tikko sāka nākt, viņam visi bija mīloši, visi bija mīlestības daudz. Pēc tam mīlestības nav. Ziniet, kāpēc cilvēks saka, ka mīlestības nav? Tāpēc, ka pašam vairs nav. Tāpēc, ka pašam ir problēma. Tāpēc, ka pašam ir uzvilktas tās brilles tumšās. Tāpēc, ka pašam logi nav mazgāti. Atcerieties to līdzību, ja? Ka tie autiņi kaimiņiem ir netīri. Bet vīrs saka, klausies sieviņa, tev logi nav nomazgāti. Tā kā te Dievs saka, ka es vēlos, lai jūs esat tuvībā ar mani, tad piegriežaties pilnībā, man tad pievēršaties, esiet uzmanība, lai esmu uzmanības centrā. Un tad, kad esi uzmanības centrā, atceries, kas notika Stefanu. Stefanu nomētā ar akmeņiem. Ko Stefans tādī brīdī redz? Viņš redz akmeņus, kuri lido viņu sāpina, vai viņš redz Kristu, kurš stāv, nevis sēž. Kristus par uz troņu apsēdās, ja? Bet tādī brīdī, kad viņa uzticamais kalps gāja bojā, Jēzus piecēlās, pagodinot savu kalpu. Redziet? Un tādī brīdī Stefans saka, es redzu Jēzu pie Dieva labās rokas stāvam. Ko tu vispār runā? Tev taču tagad akmeņi, tev taču briesmas, tad skaties, kā slēpties. Viņš skatās uz augšu. Un te ir tas princips. 12. Nodaļā, 3. pantā Ebrejiem rakstīts, ka lai mēs raugamies uz Kristu, un lai mēs pārdomājam par viņa ciešanām, lai mēs savās sirdīs nepagurtu. Ja, tad pārdomājot to pārestību, kādu Kristus ir pacietis no ļaundariem, lai mēs nepagurtu savās dvēselēs. Tāpēc, ja mēs pārdomājam par Kristu, mēs tādī brīdī esam uzvarētāji. Un interesanti, ka Stefans nemaz nezināja to, ka šī te pārestība, kura notika, viņš varēja visu tur apkārt lādēt un to saulu, kurš bija organizējis iespējams to visu padarīšanu. Viņš stāvēja pie drēbēm. Tie, kas met akmeņus, viņš stāvēja, viņš bija tā kā sargs pie drēbēm. Kā saka, veči, ejiet, darbojieties, es te pastāvēšu. Un tad brīdī sauls arī skatījās uz to visu un redzēja, ka šis cilvēks bez dusmām, bez ļaunuma un vēl ar lūkšanu par šiem cilvēkiem attiecās. Un viņš saprata, es esmu arī farizējis no farizējiem. Bet zini, parasti, ka kaut kāda situācija notiek, un cilvēks tā kā sevi mēro, a, es tā varētu? Jums ir tā? Es tā varētu? Es tā gan nevarētu. Nu tā, mēs tā kā cenšamies arī tā kā nostāties viņu vietā. Un es domāju, ka Sauls arī stāvē, doma, klausies, es tik reliģios, bet es tā nevaru. Kas viņā tāds ir? Un tādī brīdī viņš tā kā varot apcietināts, viņš varot tāds dusmu šņākdams. Atceries, kā viņš gāja uz Damasku, lai ķertu kristiešu. Viņš var bija tās dusmas, tas bija pēc zina tik un tā. Dievs, Dieva gars, kaut ko jau tanī brīdī sēja viņa sirdī. Tāpēc Dievs saka, pievērsies, tad pietuvies man. Atcerieties, arī rakstīts Ieba 22, 21. Iedraudzējies taču ar viņu, ja, ar Dievu. Un tad tu būsi mierīgs. Un caur to tavā dzīve atnāks labums. Tad, kad tu iedraudzējies ar Dievu, kad tu esi draugos ar viņu, viņš noteikti tev palīdzēs. Viņš tev
dos padomu. Un tāpēc teiks tā, tādēļ tas kungs man sacīja, ja tu piegriezīsies man, tad es tevi paturēšu pie sevis, tad es turēšu tevi tuvu. Tu būsi man blakus. Un tā ir aizsardzība, tā ir drošība. Zinām, ka Bībelē teiks, Dievs mūs savā rokā tur un no viņa rokas neviens mūs neizaks. Lai tu man no jauna drīkstētu kalpot. Tad no kā sākās kalpošana? No tā, ka mēs esam Dieva tuvībā. Saprotat? Ja esmu savienībā ar Dievu, tad es varu efektīvi kalpot. Cilvēks citreiz ir tā, ka viņš jau nav savienībā ar Dievu, bet viņš kaut ko cenšas darīt. Tie darbi ir miruši, viņiem nekādas efektivitātes nav. Tad pirmais ir Dieva tuvība, ir savienība ar Dievu, un tad tālāk ir kalpošana. Pievienojies Solis TV WhatsApp grupai. Sūta SMS vārdu iedvesma uz numuru 25452246. Pēc pievienošanas saņems jaunākās iedvesmas un raidījumus katru darba dienu. Paldies par uzmanību. Visu labu!